Sveicināti sestdienā! Ir pienācis brīdis, kad mēs palūkojamies, kā tad ir bijusi aizvadītā nedēļa Kurzemē. Studijā Gonda Porniece. Reģionālās vizītes man palīdzis saprast un redzēt dzīves īstenību Latvijā. Tā viesojoties Kuldīgas novadā atzina valsts prezidents Andris Bērziņš. Ar savu klātbūtni viņš pagodināja pirmo skolas dienu Paduras skolā un Kuldīgas tehnoloģiju un turismu profesionālajā vidusskolā. Bērni Lietuva izdzīti! Paldies, paldies! Skrien iekšā tev augsta ķepa! Esiet sveicināti mūsu skoliņā. Liels prieks jūs redzēt un sagaidīt. Dien! Kuldīgas alternatīvās sākuma skolas Paduras filiālē jaunais mācīgads šoreiz īpaši svinīgā gaisotnē, jo te viesojas valsts prezidents Andris Bērziņš. Skola jaunajās telpās darbojas otro gadu un kā uzsvēra skolas direktora Lorita Dermane svētītā gaisotnē, jo tā ir ražīga gan labajiem darbiem, gan skolēniem. Skolā šogad mācības 1. Līdz 6. Klasē uzsāk 45 izglītojumie, no tiem 6 bērni 1. Klasē. Pirms skolas izglītība apgūst 28 bērni, ar viņiem kopā ikdienā būs skolas 12 pedagogi. Man prieks redzēt, ka tomēr, ja cilvēks grib, tā var. Man šķiet šī iespēja, ka pirmos 6 gadus var būt pie mājas. Ja var iegūt to pieredzi, ko to ģimene sevišķi laukos, pastrādājot arī tādu vajadzīgu darbu. Vismaz man tā sajūta, ka tas cilvēks iznāk daudz stiprāks, daudz izdzīvot spējīgāks tajā plašajā pasaulē. Īpaši sumināti tika gan pirmklasnieki, gan pedagogi. Savukārt prezidents saņēma vairākas dāvanas. Viena no tām – Sendijas zīmētā glezniņa. Mums bija tāda stunda, ka mums bija jāzīmē vizuālā māksla. Es uzzīmēju ķiršu ziedus. Es atgošu, kā es ar to uzzīmēju. Viņš ir tas skolotājs palīdzība. Skolā prezidents apskatīja arī mazo bērnu telpas un piemiņai no savas vizītes skolā iestādīja kociņu. Te jau jūs pat vēsums piejaukuši šitām tētām. Lapu kokam būs grūtības, viņš pat daudz ātri augs. Nu, audz liels mierīgi, jā. Prezidents, manuprāt, ir cilvēks, kas ir ļoti tuvu stāvošu laukiem. Un ja viņš ir izvēlējies lauku skolas šajos svētkos, tad, man liekas, tas jau vien ir ārkārtīgi liels rādītājs, cik nozīmīgi viņa dzīvē ir tiešām lauki, lauku dzīve. Vizītes laikā Kuldīgas novadā prezidents viesojās arī Kuldīgas tehnoloģiju un turismu profesionālajā vidusskolā, kurā šogad mācās 552 audzētņi, kā arī kokapstrādes uzņēmumā Vēvers. Daudz jautājumu prezidentam uzdeva arī iedzīvotāji, gan par gaidāmajām Saeimas un Eiropas parlamenta vēlēšanām, gan par zemajām pensijām un eiro ieviešanu. Prezidents atzina, ka eiro ieviešana šobrīd ir labākais ceļš, kā rīkoties. Tas būs atspēc arī uzņēmējiem. Tāpat iedzīvotāji nebija apmierināti, ka netiek sodīti banku īpašnieki, kuru darbības rezultātā cieš noguldītāji. Ja ieliekot kāds bankā, cer, ka tur dabūs sevišķā krājbankas gadījumā, ja? Ka dabūs tur četreiz vairāk atpakaļ šo procentu kā citās bankās. Tur, jā, ne, jūs prasiet par krājbanku. Faktiski, jā, ne, bet tur jau ir par gabalu redzams, ka tur ir iespēja zaudēt. Paldies par to, ka prezidents atrada iespēju atbraukt tieši uz Kuldīgu un pie Kuldīdzniekiem, jo mums jau ir ko parādīt arī. Ne jau visās pilsētās ir tik daudz izdarīts, pēc man ieskata prezidents ar savām svirām, nu cik viņam iespēja ir, varbūt viņš uzklausa iedzīvotājs, un tas aizies arī kaut kur tālāk valdības koridoros. Prieks, ka viņš tomēr spēja izrauties no Rīgas un arī atbraukt uz tādām nelielām pilsētām, uzklausīt iedzīvotāju domas par to, kāda ir pastāvošā
kārtību valsti, kādas ir viņa interesējušās problēmas, lai gan tur iespējas viņam ko mainīt ir stipri ierobežotas. Kuldīdzniece Zigrīta Freiberga atzina, ka tikusies ar visiem atjaunotās Latvijas prezidentiem un dažādiem politiķiem. Katram lūgus, ko ierakstīt luterāņu dziesmu grāmatā, pirmais ieraksts ir no brīža, kad Kuldīgā tika svinēta 750 gadi. Pirmām kārtām redzēts jūs prezidenti ne tikai televizori grānā, tas arī kaut ko daudz ko nozīmē. Tā kā Līja teica, ja mēs zinām, ka prezidents brauc Kuldīgā, tas vien daudz ko nozīmē. Tie jautājumi, ko prezidentam uzdod, viņš jau tiem nav sagatavojies, tas ja viņiem ir momentā jāsagatavojies. Jāizdomā un jāatbild. Nu, un tas viss ir ļoti liels darbs. Nu, lūdzu, šeit viņš parakstījās. Tas ir pēdējais. Vizītes laikā prezidents apskatīja arī Kuldīgu un tikās ar deputātiem, pārunājot gan dažādas drošības, gan uzņēmēja darbības jautājumus. Un pārunājām ar izglītību saistītos jautājumus, īpaši tos, kas ir aktuāli Kuldīgai. Un Kuldīgai šobrīd ir ļoti aktuāls un būtisks arodskolas jautājums, jo arodskolai bija plānots finansējums no ERAF, kurš nu, tur dažādu pārmaiņu rezultātā tika atņemts. Skola audzēkņu skaits pieaug, bet katastrofāli trūkst kopmītņu, trūkst tehnoloģiju centra. Un, protams, tas tādai pilsētai kā Kuldīga, laba, spēcīga arodskola, kur 9. Klašu beidzējiem iegūt ne tikai vidusskolas izglītību, bet arī arodu ir ļoti būtiski. Prezidentam, protams, ir daudz vairāk iespējams sarunāties ar ikvienu, nu, nekā varbūt jebkuram citam, nu, kā mums no Kuldīgas pašvaldības. Tāpēc, manuprāt, ļoti būtiski vērst prezidenta uzmanību šīm problēmām, un es domāju, ka viņš nu, darīs to, kas ir viņa spējās un arī vērsīs attiecīgo ministriju vai ierēģiņu uzmanību uz tām lietām, par kurām mēs šodien runājām. Prezidents atzina, ka šāds reģionālās vizītes viņam palīdz saprast un redzēt dzīves īstenību Latvijā. Mūsu likumdošana un domāšana bieži paliek aizmugurē tam, ko reāli šie dara cilvēki. Vai pēc šādām tikšanās reizēm jums būtu arī kādi ieteikumi Saeimas deputātiem? Šodien man nostiprino skaidrāk to saprast, kas jāizvirs pa prioritātē, un tad tam pārējām būs druscīt jāpieraujās vēl. Un tā ir, protams, izglītība viennozīmīga. Nekas cits tad nespēja līdzēt, jo nevar būt ne uzņēmēja darbība, ne emigrācijas pārtraukšana. Nu, tas pamats ir tomēr tur. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija. Ja Saeima apstiprinās nulle izstrādātos grozījumus izglītības likumā, tad turpmāk visu mācību literatūru finansēs no valsts līdzekļiem, kas gan prasīs papildus izdevumus no budžeta līdzekļiem. Tomēr jaunais mācību gads ir atnācis daudz ātrāk kā izmaiņas izglītības sistēmā. Kā izdodas realizēt bezmaksas izglītības iecer Ventspilī, par to nākamajā sižetā. Vecāku pienākums turpmāk būs bērns nodrošināt tikai ar individuālajiem mācību līdzekļiem, tā paziņojas tiesības sargs Juris Jānsons. Un patiesi, Latvijā praksē netiek pildīts likums par bezmaksas izglītību. Ģimenes jau laicīgi ieplāno izdevumus, kas saistīti ar kancelējas preču, sporta tērpu un daudz vietu Latvijā arī ar mācību grāmatu pirkšanu. Mācību grāmatas mēs visus neatkarības gadus esam iegādājušies un arī iegādāsimies tur vecākiem galvas sāpes. Nevar būt un arī nebūs. Ja? Iet par runa par darba būtnīcām. Un šeit, teiksim, kārtība, kurā izstrādāt ministra kabineta noteikumi projekts, bet viņi joprojām nav apstiprināti ministra kabinetā. Lai nodrošinātu mācību procesu laikā, kamēr valsts papildus finansējums izglītības likuma īstenošanai joprojām nav iedalīts, Ventspils pašvaldība par saviem budžeta līdzekļiem jau iegādājusies darba burtnīcas ētikā un sociālajās zinībās, kā arī angļu valodā visiem Ventspils skolēniem. Kāpēc jūs izvēlējāties tieši šajos priekšmetos tomēr nopirkt? Kāpēc tieši šajos? Tie ir, protams, skolu vadītāji ieteikumi. Sociālās zinībās, piemēram, nav ne vispār no mācību grāmatas. Un tāpēc tas ir loģiski, ka vismaz kaut kāds materiāls tāpat ir ētika. Bet angļu valoda kā tā ir mazsveidīga. Kā es teicu, parādi par to, ka gandrīz mācās visi skola, sākot no pirmās klases, nu, citās skolas vēl no trešās klases. Un šajos mācību priekšmetos pēc direktora apgalvojuma ir visvairāk šī darba grāmata, mācību grāmata saistīta ar šīm darba burtnīcām, viņš ir viens kā viens. Ja? Tātad, no ģimenes budžeta jāiegādājas vien personīgie lietošanas piederumi,
kancelēs preces un apģērbs. Darba burtnīcas nav obligātas mācību līdzeklis, kas iegādēs vecākiem, un tās nav arī mācību līdzeklis. Tas ir palīgi līdzeklis, kā skolotājs var, kas palīdz apgūt mācību priekšmetu. Principā iesaka to priekšmetu skolotājs? Jā, tu iesaka skolotājs, un protams, ka arī šeit arī ministrijas varbūt tā vaina, ka viņam nav sekojis līdzi, teiksim, šo mācību grāmatu organizāciju un varbūt arī veidošana jau gadu. Tik tiešām katrā skolā reizēm ir cita mācība burni. Nu jā, un lūk arī, teiksim, mācību priekš, kad mēs paskatām šīs darba burtnīcas, kādas tik netiek pielietus, nu tas ir, es domāju, tas ir ir iešana pavadā izdevējiem. Protams, ka es domāju, ka šādā situācija nav normāla. Pieredze rāda, ka ātrāk mēs, jo ātrāk mēs šo krīzi gribēsim pārvarēt, ka tas modinās un morosinās gan ministri, varbūt arī mūsu pašu pedagogus un citus, teiksim, izglītības organizātors ātri pārorientēties un aizstāt šos darba drukātos darba burtnīcas ar digitāliem un citiem līdzekļiem. Un ja paskatāmies tajās pašās svešvalodā angļu valodā, ir ļoti daudz digitāli materiāli, kas ir alternatīva. Skolotāja prasmē būtu jābūt tādām, lai varētu pasniegt bez darba burtnīcām, kas nevienmēr būs ērti. Jo skolotāji darba burtnīca izmanto jau gadiem ilgi. Tas ir viens no dārgākajiem mācību līdzekļiem, un vēl arī šogad daudz vietu klasēs tiek vākt līdzekļi, lai iegādātos šīs mācību burtnīcas. Kā pedagogi uztver šo ziņu? Nu, viņi arī tomēr līdz šim ir strādājuši ar burtnīcām. Bērniem ir prasījuši burtnīcas, labojuši, ievākuši, pārbaudījuši darba burtnīcas, un šajā septembrī nekā. Nu, ir daļa pedagogu, kam varbūt arī vieglāk tāda ziņa. Nu, kas tur daudz domāt, ir darba burtnīcas, Jānit Pēterīt un Anniņa mājās aizpildīs šo aili. Bet kaut gan arī to visu var izdarīt arī citādiem veidiem šo mācību, ja vajadzīgs nostiprināt mācību vielu bez arī šīs darba. Protams, ka būs arī neapmierinātie. Valsts papildu finansējums joprojām nav iedalīts, bet Ventspils pašvaldība saviem skolēniem sola alternatīvu. Pavisam drīz visās Ventspils skolās tiks pieslēgts bezvadu interneta iespējas, tiek iepirkt projektori un interaktīvās tāfeles. Tā Ventspils pirmajā ģimnāzijā šogad visās klasēs ir projektori un ekrāni. Kabinetos jau ir ierīkots bezvada interneta pieslēgums. Nu, un ja vēl teiksim, šeit būs arī tās, ko mēs runāsim, šīs tajos kabinetos, kuros būs arī video projektori. Diviem kabinetiem ir dokumentu kameras iegādājamies, un tādu ceļu mēs arī iesim. Sagaidot jauno mācību gadu skolās, turpinās arī remontdarbi. Otrajā pamatskolā veikta virtuves renovācija, ceturtajā vidusskolā remontēta sporta zāle, piektajā vidusskolā pabeigs ļoti dārgu projektu. Ūdens vada un kanalizācijas tīklu rekonstrukcija. Savukārt 6. Vidusskolā remontēja zēnu mājturības kabinetu, vakar vidusskolā biblioteku. Remontdarbi veikti arī pirmskolas izglītības iestādēs, izremontētas grupiņas un iekārtoti sporta un rotaļu laukumi. Remontdarbos Ventspils pašvaldība šogad iztērējusi vairāk kā 6000 latu. Gonda Pūrniecis, Marija Sumļiene, Kurzemes televīzija. Lai nepieļautu romu, jeb čigānu tautības skolēnu atšķirtību no citiem, Latvijas valsts tiesības sargs vērsies pie pašvaldībām ar lūgumu slēgt čigānu etniskās klases. Kuldīgā romu klases bija izveidotas pirms aptuveni 15 gadiem, un tā kā situācija ir mainījusies, nolemts, ka šīs klases slēgs. Es ceru, ka jums arī patiks mūsu klasē, ka jūs jūtīsieties kā mājās, jūs būsiet priecīgi un laimīgi šeit. Un ja gadījumā kādreiz ir kāds mākonīts un nav tik labi, nāciet pie manis, mēs visu varam izrunāt, ja? Kuldīgas pamatskolas 7. Klases pirmā skolas diena iesāks nedaudz citādi kā parasti, te klases audzinātāji vispirms iepazīstina ar 4 jauniem skolēniem. Iepriekšējā gadā viņi mācījās atsevišķā klasē, kurā bija tikai romu tautības bērni. Sajūtas bijušas dažādas nākot uz jauno klasi. Kautrīgi domā, kā tagad būs. Kas tev varbūt skolā patīk mācīties vislabāk? Angļu valoda, tāpēc, ka dzīvē tas noderēs, un latviešu valoda, nu vajadzēs viņu zināt tā, ka tomēr labāk. Šīs klases audzinātājs strādājas arī ar atsevišķām romu klasēm, tomēr atzīst, ka nu pieeja atšķirsies. Tas ir liels plus, viņi būs arī darba tirgu noteikti konkurēt spējīgāk, jo viņi pieradīs pie disciplīnas un zināšanas būs stabilāks. Galvenais, lai apmeklē skolu. Kuldīgā atsevišķas klases romu tautības cilvēkiem bija izveidots vakarskolā. Pēc tās reorganizācijas tās tika pārcelts uz pamatskolu. Skolas vadība atzīst, ka sākotnēji vajadzība pēc atsevišķajām klasēm bija nepieciešama, jo tajās nereti mācījās jau pieauguši cilvēki, kuriem nebija pamatizglītības. Sākumā viņam mācības sākas vienos, viņi atrakt nevar piecelties.
tad viņi nevarēja pierast pie to, ka stunda jābūt. Nevar tā, kura brīdī tu gribi celties un iet ārā. Lēnām pieradināja pie disciplinas, pieradinājām pie skolas režīma. Tomēr šobrīd situācija krasi mainījusies. Skolēni mācās savam vecumam atbilstošās klasēs, turklāt romu ģimenes daudz izbraukt dzīvot uz ārzemēm, tāpēc skolēnu skaits strauji sārucis no kādreiz aptuveni 80 līdz 26, posmā no 1. Līdz 6. klasē. Tika veidots apvienotās klases, jo vienā klasē, otrā tātad ir 2, 4, 3 skolēni, protams, tās nav pilnvērtīgas klases. Tāpēc arī nolemts neveidot atsevišķas klases tikai romu tautības bērniem, tam piekrītoši arī vecāki. Es domāju, disciplīna cita, un vispār taču visi kopā, mēs taču esam visi Latvijas pilsoņi. Tas ir labāk, ka visi kopā mācās nekā atsevišķi. Pilnīgi pareizi, mūsu laikos arī bija visi kopā. Nebija tāda atšķirība, ne čigāņi sev, latvieši sev, tāpēc, ka visi čigāņi dzīvo Latvijā, tā tad ir Latvijas ir pilsoņi. Neviens vien no skolotājiem atzina, ka to, kā labāk integrēt bērnus parastajās klasēs, rādīs laiks un divu vienādu situāciju nebūs. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija. Lielais laukums Ventspilī ir savā ziņā pilsētas centrs, un daudzus gadus tas atgādināja par to laiku, kad laukuma centrālais tēls bija Vladimirs Iļičs Ļeņins. Laukumā reiz bijusi strūklaka, un tagad tā atgriežas atkal. Pasaules slavena arhitekta iecerē, kā izgaismoti masti strūklakas veidolā. Ik viens, kas apmeklē Ventspili, nevar nepabraukt garām lielajam laukumam, ko krusto vairākas Ventspils maģistrālās ielas. Šis laukums spilgti kontrastē ar pārējo laukumu labiekārtojumu pilsētā. Jau šonedēļ sākušies lielā laukuma rekonstrukcijas darbi, jo Ventspils pašvaldība ir saņēmusi Eiropas Savienības finansējumu pilsētas sabiedriskā centra rekonstrukcijai. Projekta kopējās izmaksas ir gandrīz 2,5 miljonu latu, un lielākā daļa no tām, 85%, ir Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzekļi. Mēs ļoti lēni tkājam uz tā lielā laukuma risinājumu. Kāpēc tik lēni? Nu, tāpēc, ka tā patiešām ir ārkārtīgi komplicēta lieta, jo pirmkārtam jau mērogs laukumam, kas ir milzīgs. Otrs ir tas, ka ir jāsavieno diezgan sarežģīta labiekārtojuma struktūra kā tāda, kur tiks jau sākt realizēt diezgan drīz, un tad jau varas būs, lienspildnieku acīm būs redzams, kur ir šī sarežģītība ar ļoti sarežģītu ģeometriju, un šajā visā vēl tiek iekļauts strūklaku. Pilsētas centrs ir dažādu pasākumu rīkošanas vieta. Tajā vieta paredzēta arī koncertzālē, strūklaku kompleksam un interesantai ainavu arhitektūrai. Labiekārtojums ir pakļauts ēkai, ēka ir pakļauta labiekārtojumam, labiekārtojumam pakļauta strūklakai un strūklaka ir pakļauta ēkai. Veidojot absolūti tādu unikālu kompleksu kompozicionāli, bet tanī pat laikā katrs no šiem elementiem var darboties atsevišķi un nejusties kā pamests vai kaut kā nejauši uztaisīts. Un lai to visu sadabūtu kopā, neapšaubām šis ceļš ir ārkārtīgi grūts. Lielais laukums, kurš izveidots 70. Gadu pirmajā pusē, nojaucot veco abūvi, ir vieta, kur ventspilnieki tradicionāli sagaida jauno gadu. Vieta, kur notiek koncerti. Par problēmu ir kļuvusi autostāvvietu nodrošināšana, kad pilsētas centrā tiek organizēti lielie pasākumi. Projekta ieviešanas laiks ir 19 mēneši, un Ventspils komunālā pārvalde prognozē, ka jau 2014. Gada pilsētas svētkos laukums būs gatavs. Laukumā atradīsies unikāls strūklaka, kas apvienos gaismu, ūdens migliņu un ūdens strūklas, veidojot būrinieku ar mastiem. Ventspilnieki ir jau pamanījuši, ka divi masti testa režīmā tika laukumā jau uzstādīti. Lai apspriestu strūklakas projektu, Ventspils pilsētas domas attīstības komisijā uzklausīja arhitektu Dēvidu Kuku, kura pieredze ir starptautiski atzīta un kura projekts Ventspils koncertzālē atzīts par labāko. The most interesting thing is the enthusiasm from all parties for the project, yeah? Pats interesantākais ir visu iesaistīto pušu entuziasms. Pirms pāris mēnešiem mēs izveidojām pilnizmēru lielā laukuma maketu. Mums radās dažas bažas, tāpēc nolēmām projektu uzlabot, lai tas būtu vēl labāks. Tieši tāpēc esam nolēmuši pārskatīt projektu. Gribam mazliet pārveidot mazas, lai tie būtu elegantāk, un teiksim, lai tie būtu mazliet senlaicīgāk un spētu stāstīt par Ventspils vēsturi.
Arhitekta projektā jārealizē ideja par mastu un raju proporcijām, lai masti neizskrītos smagi un lai kāds neiedomātos rāpties par rajām. Tāpat tiek rēķināts iespējamais ūdens zudums un atklāts paliek jautājums, vai vienā mastā izdosies apvienot gan gaismu, gan ūdeni. I think that the fountain has a story to tell. And that's important. Yeah, the fountain is. Bet manām domām strūklakai ir jāstāsta savs stāsts, un tas ir ļoti svarīgi. Strūklaka nav tikai elements, kas atradīsies lielajā laukumā. Tā ir kaut kas jāvēsta arī par Ventspils dzīvi pirms 200, 300 un pat 400 gadiem. Skulptūra būs milzīga un cerams, ka tā vēstīs kaut ko arī par Ventspils nākotni. Un tā, protams, ir optimistiska nākotne. An optimistic future, yeah? I think that will help the sculpture and also the place. Domāju, ka strūklaka ātri iekļausies lielajā laukumā, un tā tiks ātri pieņemta kā neatņemama pilsētas sastāvdaļa. Un es ceru, ka gadiem ejot tā kļūs par vietu, kur ventspilnieki vedīs savus viesus, lai izstāstītu par Ventspils vēsturi. What happened here 400 years ago? Arhitekts Dēvids Kuks Ventspilī atgriezīsies septembra vidū, kad apspriedīs strūklakas izmaksas, iespējamos strūklakas apkopes veidus, izvēlēsies vislabāko moduļu variantu. Šādi masti būšot izturīgi arī pret vētrām, un tajos varēs uzvilkt svētku karodziņus. Gonda Pūrnieciņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Izmēģināt mājās ražotus produktus, pamēģināt zupas un biezputru, kas gatavots uz ugunskura, arī apvienoties danču solī. Tās ir pagastu dienas, kas tradicionāli Ventspilī tiek svinētas pie Jūras brīvdabas muzejā. Tradicionāli rudens sākumā Ventspilnieki dodas uz Piejūras muzeju, lai vismaz uz īsu mirkli pietuvotos lauku dzīvei. Šogad pagastu dienā bija īpaši daudz apmeklētāju. Tikko slaukts piens, kāzas sirs un piens, mājas sirs, jēra gaļa, rudens veltes un rokdarbi. Visu to varēja iegādāties Ventspils Piejūras brīvdabas muzejā. Katrs novads lepojas ar savējiem un labprāt draudzējas ar kaimiņiem. Ar ko mēs varam lepoties? Ar labiem cilvēkiem. Ir tomēr labi cilvēki. Labi cilvēki. No, ko es šodien rādu cilvēkam? Es iztirgoju savus gotiņus pienu, no piena ražoto sieru. Vārvei ļoti aktīvi cilvēki, šodien var redzēt viņu strādājumus, kur cilvēki pārstrādā sev nevajadzīgas lietas, kā piemēram drēbes, ja? Šeit ir kolosāli pensionāru klubiņš sarūpējis, ir vannas aromāts, pēc ikdienas steigas var relaksēties vannā. Šeit mums ir gārdumu lietas, kur visu dienu liels rindas ir, kur pērkam desiņas, kāpostiņas. Skaistā vietā popi, skaisti estrādi bija kādreiz. Bet tagad kaut kas trūkst? Trūkst mums tā skaistā estrādi, tagad skaists klubs mums ir. Vislabāk jau Piltenē. Jā. Pēc? Tur ir riņķi, meži, lauki. Svaigs daba. Svaigs gājas daba, tas ir galvenais daba. Mums ir mīļa kopā dzīvošana, mēs sadzīvojam. Mēs mācamies viens no otra, paņemam to labo, ko varam paņemt no kaimiņiem. Bērni bija gatavi stāvēt garā rindā, lai ar savām rokām pagatavot māla podu. Spieda šito roku stingri, lai viņam kāptu uz augšu. Pagastu dienās cimojās arī kāzu muzejs, kas piedāvāja mīlestības konfetes. Nu, viņš ir piedzimis Ventspils dzimstraks nodaļā. Jā, nu vat redzēt, vai jūs to zinājāt? Nē. Nu redzēt, ļoti daudz vēl to nezin. Jā. Bet nu es tā ceru, ka drīz arī uzzinās tie, kas vēl to nezin. Jā. Tā kā viņš, protams, ir izveidojies Gulbenē, bet saknes ir šeit Ventspilī. Bet nu tagad viņam laiks laikam ir nākt uz mājām, uz Ventspili, bet tas vēl viss nākotnē plānos. Jā, tā kā, nu, tev arī. Šajā nojumē Kurzemes democentra vadībā tika aizvadīts eksperiments, ar kur palīdzību var pārliecināties, kā elektrību var iegūt pat no āboliem un atkārtot Tomasa Edisona pieredze. Nepieciešams vien elektrības radītājs, svece un burka. Vispirms mēs pamēģinām ar kādu no kvēldiegiem volframu, nerosies šo tāraudu vai grafītu. Mēs liekam iekšā starp šiem stanziņām un tad pievienojot pie elektrības avota, viņš vienkārši sadeg pušu. Aizdedzam sveci un šo konstrukciju apklājam ar burku, radot vakumu. Un visu mēs liekam klāt, cerams, ka sanāks. Un redziet dagi nerosējušais tāraudz, kā kvēldiegs. Bet ar ābola palīdzību var radīt pat mūziku. Tā apgalvo Kurzemes democentrs. Iespraužam ābolā naglas un monētu, pievienojam vadus un ir jau gatava elektrības ķēde. Tā kā ābolam ir skāba vide, iekšā ir neliels daudzums elektrību.
saslēgsim elektriskajā ķēdē un iegūsim jau nedaudz vairāk šo elektrību. Var atkārtot mājās tādu eksperimentu? Jā, mājās droši var atkārtot tādu eksperimentu. Nekas ļauns nevar notikt. Un tagad mums ir jāpievieno klāt šis moduls. Tātad pievienojam vienu vadu, pievienojam otru vadu, un ja eksperiments ir izdevies, tad jāskar mūzikai. Eksperiments izdevās. Gonda Pūrniece, Tatjana Saksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Pašiniciatīva, veiksmīgs komandas darbs un interesi par sportu ļaus velotriālu klubam Kārteris svinēt triālu trases atklāšanu Ventspils novadu galē. Trase savas ugunskristības piedzīvoja aizvadītajā nedēļas nogalē, ka tajā notika gan Latvijas, gan Baltijas mēroga sacensības. Ugāle jau gandrīz 30 gadu ir saistīta ar triālu, un par tā popularizēšanu jāpateicas instruktoram un trenerim Uldim Skudram, kurš sava kluba Kārteris audzēkņus aizvadīs līdz panākumiem arī starptautiskās sacensībās. Iepriekš Kārteris sportisti trenējās un sacensības rīkoja Ēčkalna trasē, bet diemžēl 2010. Gadā sadarbība ar trases īpašniekiem pārtrūk, un sportisti meklē iespējas izveidot savu trasi. Ar lauku atbalsta dienesta un novada pašvaldības atbalstu, kā arī neatlaidīga darba rezultātā, trenerim un Latvijas velotriālu čempionam Kristapam Skudram izdevās īstenot ideju par triālu trases izveidi Ugālē. Viss ir veidots tā, lai tur var braukt pāri ar motociklu vai ar velosipēdu, respektīvi braukt. Triāli tā būtība ir pārvarēt šķēršļus un pēc iespējas mazāk kļūdas pieļaut. Un šeit viss tam ir tāds radīts un pielāgots. Uldis Skudra min, ka šis sporta veids nav no vieglākajiem. Turklāt prasa ne tikai fizisku spēku, bet arī pamatīgi koncentrēšanos un loģisko domāšanu. Pa velotriāli tā es neesmu dzirdējis, bet pa mototriāli, ka viņš skaitās inteliģentais motosporta veids, jeb motošahs. Pirmais triāls ir pēc būtības veiklības brauciens, un tāds es arī rīkoju Ugāles vidusskolā, teiksim, rudenī un pavasarī. Tas varētu būt jebkur braucē pirmā tā triāla trasīte. Kad neteiksim, kaut kam tur jāpārbrauc drusku pāri, jāaizbrauc laipiņu vai astotnieks jāaizbrauc. Trases tapšanā palīdzēja arī brāļi Ancis un Arvis Dermaki, kur arī dzimtajā Usmā iecerējuši izveidot līdzīgu trasi un augsti novērtē sava trenera paveikto. Viss, kas šeit ir, tas ir Uldi, Skudrs darbs, nopelns, jo katru reizi, kad mēs braucam no skolas vai no kā citu pasauku mājās, tad redz, ka treneris ar lāpes šeit staigā visu laiku roku, tā kā cepuru nost, ka kaut ko tādu spēja izveidot. Pirms pirmajiem startiem jaunajā trasē svinī tika atklāts arī vides objekts – stilizēts triāla velosipēds uz šķēršļa, ko veidojas metāla mākslinieks Uģis Traumanis, kura ģimenē triāls ir dēla dzīvesveids. Trases idejas autori cer, ka jaunatklātais vides objekts ar laiku kļūs arī par iecienītu apskats vietu Ugāles viesiem. Velotriālu un mototriālu būtība ir izbraukšu čēršļu trasi ar iespējami mazāku kļūdu skaitu. Jaunatklātajā trasē sportistiem atbilstošajai kvalifikācijas grupai bija jāpieveic 12 kontroles posmi. Pirmajā sacensību dienā notika Latvijas čempionāts, un mototriālu visspēcīgākajā grupā vismaistrīgākais izrādījās Andris Grīnfelds no kluba Agarska TK, bet velotriālā Latvijas čempiona titulu ieguva kluba Kārteris braucējs Ancis Dermaks. Šajā reizē goda piedestālu otrā pakāpienā atstājot brāli divkārtējo pasaules čempionu savā vecuma grupā Arvi Dermaku. Otrajā sacensību dienā sportists sacentās komandās. Velotriālu disciplīnā triumfēja kluba Kārteris braucēji, bet mototriālā Agarska TK sportisti. Kurzemes televīzija jautāja trenerim Uldim Skudram par iespējām interesentiem pievienoties klubam Kārteris un vai treniņu iespējas varētu sagarīt arī Ventspilī. Jāsazinās ar mani un jābrauc. Es jau esmu arī mēģinājis rajonā mēģināt grupas rīkot, bet cik man tā pieredze, ka diezgan tas triāls ir tāds, man jau gan saka, ka tā nedrīkst teikt, ka grūts, bet viņš ir iesākumā grūts. Pirmie gadi ir ļoti tādi, tiešām nopietni jāpastrādā. Kaut kādu rezultātu pēc gada, pēc diviem tikai var redzēt. Ir jau domāts varbūt braukt uz Ventspili, bet attālums un tad jābūt tai grupai, jābūt katrā ziņā pietiekoši lielai, lai tur varētu braukt. Gribēšana man būtu. Turklāt jāpiezīmē, ka triāls ir viens no drošākajiem sporta veidiem pasaulē, jo trasē nav liela ātruma un arī augstums ir neliels. Zāne Brikmane, Mareks Tumļennijs, Kurzemes televīzija. Tāda bija aizvadītā nedēļa Kurzemes pusē,
un lai mums visiem izdodas atkal nākamā nedēļa.